Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, nokrišņu nav, bet daudz viet valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos galvenokārt Latgalē, bet daļā arī Vidzemes sabiezējusi migla un tur redzamība pasliktinājusies no 100 līdz 500 metriem. Turklāt valsts austrumos šobrīd gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz mīnus 2 grādiem, siltāk Vidzemes piekrastē tur plus 1, plus 2, bet vissiltākais šis rīts Kurzemes rietumu piekrastē, kur gaisa temperatūra plus 6, plus 12 grādi. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr ik pa brīdim daudzviet ir gaidāms arī pavisam neliels īslaicīgs lietus. Valdošais būs dienvidu puses vējš un dienas laikā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā paaugstināsies līdz plus 10, plus 13 grādiem, bet nedaudz vēsāk diena saglabāsies valsts austrumos, kur arī mākoņu tātad būs vairāk tur plus 8, plus 11. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā pilsētas centrā gaisa temperatūra plus 2, plus 4 grādi, bet piepilsētā gan termometrs stabiņš noslīdējis līdz plus 1 grādam. Diena lielākoties būs mākoņaina, bet brīžiem debesis skaidrosies, tomēr arī Rīgā iespējams pavisam neliels īslaicīgs lietus. Dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 10, plus 11.